Es jau minēju, ka saimā tiek virzīts likumprojekts no jūsu ministrijas, kas prasa tirgotājiem arvien vairāk, nu tā vienkārši sakot, pāriet uz zaļo degvielu. Degvielas tirgotāji savukārt saka, mēs skrienam Eiropas mērķiem pa priekšu. Jūs viņiem atbildat, ja mēs gaidīsim pēdējo brīdi, tad mēs vienkārši nepaspēsim neko no tā, kas mums ir jāizdara. Nu, sabiedrība jau interesē viens. Kādā mērā un vai no šī augsts degvielas cenas? Ko jūs varat šobrīd uz to atbildēt? Degvielas cenas, tad es teiktu, ka noteikti ir jāskatās jau esošā situācija, kā ir ar Lietuva un Igaunija, kur tā zaļināšana stipri vairāk nekā pie mums jau notiek. Un kādas tad ir tās kopējās Baltijas cenas? Nu, nevar teikt, ka mums visas tendences vienmēr sakrīt ar Lietuvu un Igauniju. Nav tā, nu, mēs jau speciāli arī skatāmies, kāda ir tā situācija. Mēs jau redzam, ka paņemot, ka Lietuvā jau kopēja atjaunojumā enerģijas kopējas īpatsvars degvielā ir 7%, Igaunija ir 9%, Latvija ir 2,2%. Un tās degvielas cenās kaut kā neatspoguļojas, ka pie mums būtu stipri lētāka degviela. Nu, tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc mēs skatāmies, ka tur tām pamatojums ir ļoti minimāls vai praktiski nevajadzētu būt. Tad... Bet svarīgākais ir kaut kas cits. Noteikti ir jāskatās to momentu, ka mums ir jāattīsta savu ražošanu. Nu, mēs nevaram vienmēr paļauties, jo fosilo mēs vienmēr importējam. Un tas, kad globāli naftas cenas kāpjas uz augšu un degvielas cenas kāpjas uz augšu, mēs neko tad tur nevaram ietekmēt. Jā, protams, faktori ir dažādi. Bet ražojot paši savas, tad mēs varam attīstīt gan savas ražas, ja mēs skatāmies kopīgi, tad jās, tās ir gan darba vietas, gan nodokļi, un tā ir iespēja. Bet jūs ļoti labi zinat to publisko retoriku šobrīd, un šobrīd tirgotāji saka, ka, ja būs 20 centi uz litru klāt tieši saistībā ar šo, vai jūs to varat atspērt? Tad jautājums, kas ir tie tirgotāji, kas to saka? Jo jūs nevisi, zināt, kas ir tie tirgotāji? Ne visi tirgotāji to saka, ne visi tirgotāji to apgalvo. Kas arī ļoti būtiski. Tad tā nebūs, tas ir tas, ko jūs sakāt. Es pieņemu, ka redzot vērā ļoti bieži, kad degvielas cenas kāp augšā lejā, tirgotāji ļoti atrod 101 iemesli, kāpēc degvielas strauji kāp uz augšu, bet tā, kad cenas iet uz leju, tad viņas kaut kā ļoti lēni iet uz leju. Jau minēju šo diskusiju šodien saimas apakškomisijā, kur ministrija pārstāvēja vienu jūsu pārstāvi, un tur nu, bija dažādi iebildumi. Viens bija no apvienotās sarakstu deputāta Andra Kulberga, kurš norādīja, ka Latvijā ir mazāk par 500 automašīnām, kas brauc ar saspiesto dabas gāzi, īpaši arī neviens neplānojot, pēc viņa teiktā uz tām pāriet. Nu, kā jūs redzat to kontekstā ar šos transporta zaļināšanu? Ļoti vienkārši. Man liekas, pagad vakar no rīta saņēma e-pastu no viena uzņēmuma Clean Air, kuram ir 6 tādas mašīnas. Viņi plāno iegādāties vēl 7. Tas ir konkrēts uzņēmums, kuram konkrēti plāni ir. Nu labi, tas ir viens uzņēmums. Nu, vai tas, ko jūs gribat teikt ar šo piemēru, ka tagad mums dubultosies strauji to autoskaits? Es gribu teikt to, ka pirmkārt ir ļoti viegli vispārīgi teikt, ka nebūs un nav, bet tad jautājums, nu kāds, no kurienes lai tās mašīnas rastos, ja mums ir visu laiku, mēs sēžam tādā situācijā, nu mums neko nevajag jau, un mēs gribam palikt pa vecam. Skaidrs, ka tā līdzīgs tās bija arī ar elektroauto. 10 gadu atpakaļ, tas nē, mums nevienam nevajag, mums neko tādu nevajag, bet tagad viņi ir un parādās. Līdzīgi tāpat arī šiem auto. Uzņēmējiem, tas, ko es gribu pateikt ar konkrēto piemēru, to, ka ir konkrēti uzņēmumi, kas plāno attīstīt, nav tā, kā Kulbrek saka, ka neviens neplāno vairāk neražot. Tieši tāpat, kā viņš minēja, ka ir arī uzņēmumi turpina attīstīt, gan Skānija turpina attīstīt, gan Volvo turpina attīstīt. Līdz ar to, nu, ko tur ko komentēt? Jā, tur ir iespējas un katram uzņēmējam noteikti ir jāvērtē, jāskatās, jāiet uz priekšu. Nu, jums kā ministram, protams, jāatbild arī opozīcijas deputātu protams. Argumentiem, bet jūs pats pieminējāt elektroauto de facto kolēģi nedēļas nogalē ziņoja, un jā, tas patiesi tā ir, īpaši pēdējā gada laikā ļoti strauši lēciens, un tas ir redzams arī Vecrīgā, jo bez tā valsts atbalsta, kas ir iegādājoties elektroauto, viena no privilēģijām tiek dota arī bezmaksas stāvvietas Rīgā. Arī Vecrīgā, kur mēs zinām, stāvēt ir ļoti dārgi, un kā Rīgas doma secina, nu jā, šobrīd ir redzams, ka aptuveni 5% tikai no tiem, kas stāv Vecrīgā, par to patiešām arī maksā. Nu ne jau pilnīgi visi pārējie ir elektroauto, bet daudzi. Jūs redzat, ka šī ir politika, pie kuras vēl turpināt, pieturēties, vai varbūt šim ir jāliek punkts? Te noteikti Rīgas domē, tai diskusija ir jābūt, un ja pašiem pirmkārt ir jārunā par to, jāizvērtē, kāda ir pienesuma labuma no tā visa, bet tad gribētu teikt, mēs Rīgas domu pacēl jau tikai par Vecrīgu, nav diskusija vēl par pārējiem labumiem, kas ir sabiedriskās joslas un vispār kā tādas stāvvietas. Nu, tad jūs sakat, ka tie būtu jāpārskat? Nebūtu, nē, es to nesaku, to jūs sakāt. Bet tagad, tad pasakiet, ko jūs domājat, jo de facto kolēģiem jūs nu, tiešām pateicāt tā ne šo, ne to. Nu, tāpēc, ka es arī uzskatu, ka tā ir Rīgas doma noteikti par to ir jādiskutē. Viņi pacēla jautājumu par šauru. Bet kā stimulējošs mekānisms, tas pabeigt. Tik ieviests valsts. Patreiz viņi runā šauru par Vecrīgu. Kur es noteikti saku, ja Rīgas doma uzskata, ka viņiem ir jāizvērt, noteikti tas ir jāizvērtē. Es ļoti labi atceros šo jautājumu arī 2 un 3 gadu atpakaļ, ko regulāri jautā arī vienkārši, katrs iedzīvokuši vēlās, cik tad ilgi būs tie
privilēģijas. Nu, protams, tā diskusija ir aktuāla, un tāpēc arī viņai ir jābūt. Tas ir normāli, saprotami, ka laika pa laikam tā diskusija. Tev ir jāizvērtē, cik ir elektroauto, kāda ir ieguma, tas viss ir jāvērtē. Un tur ir jāvērtē noteikti arī Rīgas domē, arī kopējo pilsētas stratēģiju, kāda viņa vēlās būt, cik viņa vēlās būt zaļa, kādā virzienā viņa iet. Diskusijā jābūt, bet jūs kā ministrs savu vārdu neteiksiet tajā diskusijā. Es noteikti piedalīšos diskusijā, bet es vairāk gribētu uzklausīt Rīgas domē, jo viņi labāk zina, kur viņi plāno iet un kāds viņus redzējums. Kāda arī tie plus un negatīvās ieksmi no tā, ka tādas privilēģijas ir?